Re, viss ēters ir te! Dzejniecei Mārai Zālītei šodien 70. Dzimšanas diena. Viņa ir stiprs cilvēks, kurš tautai īstajā brīdī spēja pateikt pašu būtiskāko. Māra Zālīte turpina rakstīt un par viņas jaunāko triumfu kļuvusi kopīgi ar Viesturu Kairušu Dailes teātri radītā izrādes Miļļas. Bet šovakar dzejnieces dzimšanas dienā viņas meita, aktrise Ilze Ķuzules Krastiņa un komponists Kārlis Lācis kopā ar Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķu kamerā ansambli sagatavojuši koncertu Tā runāja. Bet par Māras Zālītes dzīves pieredzējumiem vēl pirms jubilējas ar dzejnieci sarunājās mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Nu, daudz neuztraucies, ka ir tāds 70 gadus lieksnes. Taču nemaz. Man īstenībā ir 100 gadus. Taču to visu laiku saka, šī ir man 100 gadu jubilēja. Tāpēc, ka es tā pieredzu pie tiem 100. Latvijai 100 un Latvijai 100. Un tad nāca Dailes teātrim 100, un tad nāca Smiļģi. Un 100 un 100, un es nolēju, ka man arī būs 100. Kāpēc ne? Kā tas tev uztur tādā labā formā? Mans dzīvesveids patiesībā nav piemēra vērts. Tā ir diezgan maskustīgs pirmkārt. Jā. Sēžu pie rakstām galda, mugura, kamēr sāk sāpēt. Mano sporta ģimnāzijas ir palikusi nepatika pret fiziskiem vingrinājumiem, godu vārds. Tas ir paradoksāli, bet tā tas ir. Un vienīgais vasarā, tad es peldos, un tad es staigāju visām kājām, un pa mežiem, un tā. Nav man tādas labas receptes, ko kādam dot. Man tas ir no jaunības dienām, un agrāk tas bija tā vēl svarīgāk. Es tā pilnīgi pa mēnešiem, kādu mēnesi es nodzīvoju, es tā, ka es neesmu iegūst kaut kādu jaunu pieredzi, kaut ko no jauna sajūtus, kaut ko ieraudzījus, kaut ko sapratus, kaut ko uzzinājus, ar kādu jauku cilvēku tikusies. Es jūtos nabadzīgi. Un man vajag to, un ja es laižos iekšā šajos te ikdienas ķīviņos un vispār tajās lietās, tad es šausmīgi jūtu, ka es iztukšojos. Stiprums ziņā kā no tautai arī. Kas mums ir vairāk pietiks? Vienīgā patiesā greznība ir cilvēku savstarpējās attiecības. Un tas mums, kā sabiedrībai, ļoti pietrūkst. Mēs biežāk esam dusmīgi un viens uz otru vai paši uz sevi vai taupām labus vārdus. Tas nevajag taupīt, ja ir labi vārdi. Šai klimatā ātri tie trūd. Un ja tu esi nepasaka, tie tumsā pazūd, tumsā zūd, nu, tā kā dzejos sanāca. Tev meita brīnišķīgu dzimšanas dienas dāvanu gatavojas? Jā, brīnišķīgi tā. Es jau tagad esmu priecīga par to un ļoti gaidu. Un arī ļoti, es man ļoti aizkustinu, ka Ilze. Tā dāvana sagādāt mammai, tas ir brīnišķīgi.